Īsumā lūdzu konkrēti un īsumā. Nevairāk par 10 minūtēm. Tātad uzņēmē darījus atbalsta centrs, kas sastāv no vairākām vietiem, to skaitā lauksaimniecības konsultantiem, turismu speciālistiem un vadītājiem. Un tāpēc arī šajā atskaitē ir par katru no šīm darbinieku nozarēm arī apraksts. Sāksim ar uzņēmējdarbību, tad ar manējo atskaites daļu. 13. Gadā es organizēju semināru Agulonā sadarbībā ar Reļu Krāslavas lauku konsultācijas centriem, Latvijas plānošanas reģionu struktūras fondu informācijas centriem, VIT, Hipotēku bankām, kas kā labdien Latvijas uzņēmējdarbības centra partnerībā, Reļu biznesa inkubatoru un citām iestādēm par dažādākajām valstīm, kajā brīdī aktuālajām jautājumi gan par valsts likumdošanas izmaiņām, gan par atbalstu lauksaimniecībai, programmu uzņēmējdarbības sākšanai, eiro ieviešanu izmaiņām, nodokļu likumdošanā, plānotajām programmām uzņēmējdarbībā, jauniešu un NVO atbalsta programmām. Kāpēc viņas ir sadarbībā ar šīm organizācijām, tāpēc, ka no šīm organizācijām nāk lektori, viņiem ir paredzēts finansējums un mēs viņus aicinām arī uz Agulonu. Bet tā kā Agulonā mēs nevaram norganizēt tik daudz cilvēku, lai šie lektori te pie mums brauktu, tāpēc mēs sadarbojamies ar Prēriem, ar Krāslavu, ar Daugavpili un vieglāk un lētāk iznāk aizbraukt pašiem aizvest uzņēmējus, lai viņi klausītos turpšos jaunumus, kuri nelāk tiem es atvedu informāciju, un informācija tiek ievietota tālāk Agulonā LV, vai arī, arī izsūtīt pa e-pastiem un zvanot uzņēmējiem. Un tāpat arī, kad reizi uzņēmē var nākt uz konsultācijām LAC telpās un pie LAC speciālistiem pagastos. Tālāk, ar LAC atbalstu Agulonas uzņēmēji piedalījās ar savu produkciju startautiskajās turismu izstādēs, Baltūra 13, Rīga Food 2013, Latgales dienās Pēterburgā, reģionālajās un vietējās tirdziņos. Visas man pat nevar uzskaitīt. Tālāk. Agulonas uzņēmēja produkciju un pakalpojumu tika reklamēta startautiskajās izstādēs, tas ir 10 izstādes startautiskās, kā arī Krievijas, Baltijas, Polijas, Ukrainas un Latvijas turoperātors, žurnālistas reklāma tūrēs Agulonas novadā, sadarbībā Latgales reģionālo televīziju, Latgales radio, Latvijas radio 1. Bet tas lielākais darbs mums ir tieši iesaistoties Latgales plānošanas reģiona un Latgales reģiona attīstības aģentūras pārobežu projektos, no kuriem mēs tad arī guvām konkrētu labumu. Viens no šiem projektiem ir programma TUR, kura rezultātā ir labi iekārtoti trīs peldvietas Agulonā, Škeltuvā un Grāveros, un kā noslēgums notika sporta un atpūtas pasākums ģimenēm cilvēku rezervirinājums. Nākošajā pārobežu projektā Bellet Vina 2. Šajā gadā, 2014. gadā, tiks uzstādītas 24 norādes uz apskates objektiem. Nākošais projektiņš tematiski ir tiemi jaunas iespējas uzņēmējdarbības attīstība Latgales un augstvērtības pārobežu reģionā. Agulonā tika izveidot 6 tematiskie tiemi, kā jauni turismu produkti. Nākošais projekts Bella Kuzina Latgales kulināra amatieru saimniecība attīstība un atbalsta Agulonā. Šo projektu ietvaros uzņēmēji tika piedāvātas bezmaksas apmācības. Motivācijas semināru pieredzes apmaiņas brauciens, kur brauc uz Poliju, Lietuvu, Baltkrieviju un arī šajā gadā, 14. gadā uz Zviedriju. Sadarbība Latgales uzņēmējdarbības centru. Šajā procesā uzņēmējdarbības centrs aicina mūsu uzņēmējs sadarboties ar pārobežu sadarbības partneriem. Konkrēti bija mūsu uzņēmējs aizbraucis uz Poliju un meklēt kontaktus ar nozares partneriem. Tālāk kopā plānošanas daļa ir realizēts projekts informatīvās infrastruktūras izveida Agulonā un Jaunagulonā. Sadarbībā ar tavus projekts atklāja Latviju no Jauna, kur tiek reklamēti mūsu uzņēmēji, turismu uzņēmēji. Sadarbība ar nemateriālo kultūras mantojumu centru amatnieku meistarklases attieso meistaru četros novadu uzņēmējos, uzņēmēju īpašumos. Tālāk mūsu regulāri notiek prakses, praktizējās vidus Latgales profesionālās vidus skolas ekoturizma audzēkņi, šogad praktizējās šī paša
skolas datorsistēmu tehnikas. Tālāk, projekts informācijas tehnoloģija apmācības mazajām un mikrouzņēmumiem. Bez maksas tika apmācīti 4 uzņēmumi, 12 darbinieki 13. Gadā un 4 uzņēmumu arī 12 darbinieki arī 14. Gadā. Nu, sadarbojamies tātad ar LPS uzņēmē darbības jautājumus, ar Latvijas investīciju un attīstības aģentūru un citām uzņēmē darbības organizācijām, konkrēti ar Varamu un Latgales planošanas reģionu. Rīcības grupā strādājam par uzņēmē darbības politikas izstrādi Latgales regionā. Par lauksaimniecību. No lauksaimniecībā nevienam nav noslēgumu strādā 3 lauksaimniecības konsultanti. Tātad lauksaimniecībā. No lauksaimniecībā jūs varat izlasīt, kas ir lauksaimniecības speciālistam jādara, to viņš arī mums dara. Tātad to es izlēšu. Attiecībā uz turismu, tā kā tie mums tomēr ir svētvieta. Tās turismu strādā informācijas konsultanti Liene par skatavam. Un tātad piedalījās un sagatavoja informāciju gan uz starptautiskajām izstādēm, gan arī citos izstādēs. Tie sarakstītas izstādes, kurās piedalījās, materiāli izgatavoti un izsūtīti. Un Latgales kultūras dienas Pēterburgā gatavotas. Arī šogad mēs bijām Latgales dienā Pēterburgā. Nebūtu uzsvērt, cik mūsu cilvēku piedalījās. Pagājušajā gadā, 13. Gadā, mūsu brauca, nu mūsu uzņēmēji braucam trīs. Šogad mūsu uzņēmēji nebrauca, tāpēc, ka tā ir rotācijas variants. Mūsu uzņēmēji produkciju veda citu uzņēmēju Latgales. Konkrēti Aglons Mais. Un pagājušajā gadā un šogad es piedalījos ar turizmu informāciju un strādāju kā Latgales turizmu asociācijas pārstāvis. Tā, nu, un pagājušajā gadā informācijas centru apmeklēja 6209 turisti, un Aglons OC ir piekta apmeklētākā turizmu informācijas sniegšanas vieta Latgalē. Un kopsumā, bet to sastādīt ir ļoti grūti, bet no aptuveni 2013. Gadā Aglons novada apmeklēja 282176 cilvēki. Tā kā informācija priekš viņiem ir jāsaglota, un viņi ir arī jāinformē. Un tāpēc strādā arī mājaslapa Aglona Travel, kuras aktualizēts un pašlaik strādāja students no Jaunaglonas arba vidusskolas, datorspeciālists, un arī tālāk, iespējams, palīdzēs mums šajā jautājumā. Un arī vēl viņas norādes, arī domāks, lai popularizētu Aglons novada turismu uzņēmējus. Nu, tur jūs materiālos tālāk arī redzēs tas bukles, kas mums katru gadu aktualizējam informāciju. Šogad tas ir 5 valodās jau latviešu, krievu, vācu, angļu, latviešu. Un šogad 14. Gadā mēs esam izdevuši arī uzmanīgu produkciju izgatavojuši ar latgalisku piesipienu, par kuru jautājums tagad, protams, tālāk būs par izcenojumiem. Un tur bija laikam jautājums arī par 14. Gadu, ko mēs darām un darīsim. Jā, pareizi? Tā, 14. Gadā, 14. Gadā sadarbojoties ar lauku ceļotāju, nu jau ir par šito pusgadu atvērtas dienas laukos Latviešu nacionālais kulinārais ceļš. Rīt notiks siera, sarbus, siera, tošu konkursu penīties, ka lūdzu ļoti jauktie deputāti ierastos. Tālāk, mēs sadarbojamies ar Turpus fondu informācijas centru, viņi brauktījums regulāri stāsta jaunumus, tāpēc jaunumi tiek izsūtīti. Mazo grantu konkursu iedzīvotāju veidu savu vidi, es par 14. Gadu tad runājām. Bez tam ar biznesa inkubātoru mēs esam aicinājuši. Nu, jau jums laiksies. Jā, jā. Nu, tātad pats galvenais, ko es darīšu 14. Gada otrajā pusgadā, tas ir darbība Latvijas planošanas reģionu projektā reģionālas politikas aktivitātes īstenošana Latvijā un reģionālās attīstības pasākumu izstrādē. Investīciju, kataloga, izgatavošana priekš investoriem no ārzemēm. Tātad informācija tiks vārta. Jūs pabeidzat? Jā, man ir daudz ko teikt, bet lūdzu jautājumu deputātiem. Lūdzu.